Я стоял дома, крыльца дрова всех попал. Ну, es saprotu, ka mēs varam saukt, varam sirkt, jo divu deputātu nav attaisnojuši iemeslu dēļ. Dienas kārtība bija zināma, un es domāju, ka sāksim darbu, jo šodien daudziem cilvēkiem jābrauc uz semināriju, uz sanāksmiem lielai daļai, tāpēc sāksim darbu. Tātad, pirmais ir ieslēgums, ja? Es atmantos, ja? Tātad visi sēdē piedalās biedrības pārstāvi Viļumas kundze. Priekšsēdētāja iesniegums man nav jārakstā. Jā, es jau noskaidroju. Paldies, es atvainoju viss kārtībā, jā. Paldies. Tā, un piedalās pārvalžu vadītāju un speciālisti. Par zemes jautājumiem lūdzu Ainavs. Darbu kārtībā 18 jautājumu. Pirmie 7 jautājumi ir par pašvaldības zemes nomu dažādu veidu. Pirmais jautājums ir iesniegums no atsakās no noslēgtā zemes nomas līguma uz Saldes ezeru grāvēju pagastā. Otrais jautājums ir, ka viņi atsakās no noslēgtā zemes nomas līguma uz daļu no Jadzinkas ezera. Trešais jautājums ir iesniegums no tepā noslēgtā zemes nomas līgumā izmaiņām, platības izmaiņām, ir samazināt savu iznomāto zemes platību Jelgavas pagastā. Ceturtais iesniegums ir no pār noslēgtā zemes nomas līguma izmaiņām pagarināt nomas termiņu, jo noma beidzās. Nav beigusies, bet iet uz beigām. Un jāprecizē arī vienai zemes vienībai platību. Tātad piektais jautājums ir iesniegums pašvaldības zemes iznomāšana. Zemes gabals Tagulonas pagastā 84 simdaļas lauksaimniecības lēdzībām. Sestais jautājums ir iesniegums no tātad 6 gabalu, 5 pašvaldības zemes gabalu piešķiršanu lauksaimnieciskai darbībai. Šie zemes gabali ir noreģistrēti zemes grāmatā un atrodas pansionētā salinieki īpašuma sastāvā. Tātad visi 5 viņi nav apbūvēti. Tur praktiski no kopletības lielākā daļa visur ir lauksaimniecības zemnieci, kas noskaidroja ar pansionātu vadītāju. Līdz šim viņi apļāva tās platības paši, un cik saprotu saņēma subsīdijas. Bet patreiz, man liekas, sakarā izmaiņām lauku atbalstu dienas, tad tur tas nebūs vairāk iespējams. Zemes komisija uzskata, ka labāk ir īstenībā iznomāto zemi, lai viņi ir apsaimniekoti. Vienīgais, ka vērš uzmanību, ka tātad, cik zemē ir reģistrēta zemes grāma, tātad to iznomāšanas termiņš var būt lielāks nekā 5 gadi, un šeit mežurnieks lūdz iznomāt uz 10 gadiem. Nu, likme tāpat, un mērķis arī tas pats. Septītais jautājums ir tātad arī par noslēgtā zemes nomas līguma pagarināšanu iesniegums no... Pēc. Filmē. Par ko mēs balsosim? Par X, par Y? Man laikam. Es cerams, ka neiet. Priekšsēdētāji, vai jūs pārliecināt, ka es filmēju uzvārdus? Ja neesat, tad jums ir. Hierādami. Septītais jautājums ir tātad iesniegums no personas par noslēgtā nomas līguma termiņa pagarināšanu. Aglonas pagastā. Tālāk, seko, astotais jautājums ir par iesniegums no
fiziskās personas ar viņam piederošā nekustamā īpašuma gaisiņu sadalīšanu un atdalīt vienu zemes vienību un piešķirt jaunu nekustamā īpašuma nosaukumu. Un tur jāmaina arī lietošanas mērķis, jo ir lauksaimniecība, īstenībā tur ir mežsaimniecība. Devītais jautājums ir tieši tās pats kā iepriekšējais arī. Iesniegums no fiziskās personas par viņiem piederošu nekustamā īpašuma ezermala sadalīšanu. Un jauna nekustamā nosaukuma piešķiršana divām atdalām zemes vienībām. Desmitais jautājums arī ir par nekustamā īpašuma sadalīšanu no fiziskās personas jauna nosaukuma piešķiršana atdalām zemes vienībām. 11. Jautājums ir tātad iesniegums par pašvaldībai piederošanu nekustamā īpašuma dzīvokļa īpašums Ezeru ielā 5. 11. Grāvaros. Iesniegums ir no īrnieka par atsevināšanas uzsākšanu. Nu, tātad saskaņā ar publiskās personas atsevināšanas, mantas atsevināšanas likumu. Īrniekam ir tiesības ierosināt atsevināšanu un šo procedūru tātad mēs varam veikt. Sākumā jāreģistrē dzīvoklis ir jāuzstās inventarizācija, jāreģistrē zemes grāmatā, un tad jāsauc vērtētājs. Un tad ir tātad nosacītā cena mums noteikta, un mēs piedāvāsim pirkuma tiesības izmantot īrniekam. Īrniekam tāpat ir, tātad viņš var noslēgt pirkšanas pārdošanas līgumu uzreiz, lai uz nomaksu līdz 5 gadiem. Nu, tāpat kas zemē. 12. Jautājums ir iesniegums tātad no privāta personas par izīrē, ne, par iznomātā zemes vienības, kas tagad viņai ir nomā atsevināšana arī. Tātad, nu, šeit ir situācija tāda, ka zemes gabals, ko iznomā šī persona, viņai arī kādreiz nebija pastāvīgā lietošanā, tas bija vienkārši pašvaldībā piekrītošā zeme, kas iznomāta ar parasto nomas līgumu lauksaimnieciskajai darbībai. Nu, un šajā gadījumā, ja runa ir par atsevināšanu, ko nomnieks vēlās, lai pašvaldība darītu, tad tātad par atsevināšanu šajā gadījumā lemj konkrēti pašvaldība. Viņa uzskata par vajadzīgu. Nu, pārdos šo zemes gabalu vai nepārdos. Jo patreizējām nomniekam it kā nu, nav tās tiesības pilnīgi, nu, kā saka, neatgriezeniski ierosināt to atsevināšanu, un viņam nav piepirkuma tiesības. Ja mēs nolemsim uzsākt atsevināšanu, tad šeit būs, nu, procedūra tāpat, reģistrējuma zemes grāmatā, taisam vērtēšanu, un tad ir atklātā izsola, tiekam sludinājumu Latvijas vēstnesī, un atklātā izsola, piedalās, nu, jebkura persona, juridiskā vai fiziskā, uz nodokļu parādiem, kas vairāk nosola, tas arī nopērk. Arī otrs variants ir, nu, tad vispār atteikt ierosināt. Mums tiek ar zemes komisiju, bet lai mums ir tāds jautājums. Var teikt, ka nopietnis jautājums. Pirmkārt, tas ir laikam aizsargājumais dabas objekts, ja? Nu, nav tas tā zona, tu pusē zona. Nu, tas jau tur neko neizmanš. Tas neko neizmanš. Bet par atsevināšanu varbūt tādā gadījumā vairāk uz gabalu salasīt, nu, pieņemsim, kuri nav, tomēr mums ir jāizvērtē, vai mums nav pašvaldībai ir vajadzīgs vai ne, vai nav tā deputāti. Tad vairāk uz gabalu tādus nu, lasīt kopā, un tad tie, kas nav mums vajadzīgi tiešām funkciju veikšanā un tā tālāk, un vērtēšana pie vienas vērtēšanas, nu, es nezinu. Jā, padomā pie šī jautājuma. Kā jurists domā? Es tiešām... Jo nav, bet katrai zemes vienība izsola būs atsevišķi. Atsevišķi būs, jā? Mhm. Nu, skaidrs. Tā, deputātiem ir kādi jautājumi?
tieši par šo jautājumu. Nu, es saprotu, ka tas viens no jautājumiem, kurš tāds, nu, jā, nu viņu, var viņu tā jā, mēs traktē... nu, rakstījām lēmumu, lai sākt atsarināšanu. Jā. Mēs varam arī, teiksim, atlikt vai atteikt. Tā. Lūdzu. Jo tajā publiskās personas mantas atsarināšanas likuma 4. Pants 2. Daļa nosaka, ka tātad publiskās personas, nu, Mantu var atsarināt, jo tā nav nepieciešama funkcija. Un ierosina pati publiskā persona, nu vienkāršot. Jā, sekot, jā. Nu, lūdzu, deputāti, kā jūs domājat? Es saku savu viedokļu šajā jautājumā. Kas tam nosaka to, vai viņš vajadzīgs vai nav vajadzīgs? Domīs, lēmumā norāda motivācija, vai šis nekustamais īpašums ir izmantojis kaut kādu pašvaldības funkciju. Ir kaut kādu objektu būvniecībai, piemēram, kas būtu jo, līdz šim, teiksim, no visas atsarināšanas zemi, kas mums gāja, praktiski visas simtprocentīgi bija tādas, kur ierosināja bijušais zemes lietotājs. Un viņam bija noslēgts tas saucamais pirmreizējo tiesību, nomas tiesību līgums. Respektīvi, ja tāda persona ierosina atsarināšanu, īstenībā mēs viņu nevaram atteikt. Nu, jā. Vienīgā, teiksim, kaut kāda, kāpēc tas netiek līdz galam, novadīts katra lieta, tā ir cena. Mēs uztaisam zemes grāmatu, uztaisam vērtēšanu, piedāvājam par šādu cenu iegādāties, tātad, izmanto pirkuma tiesības par šādu cenu. Ja tas, kuram ir nomas, tas līgums noslēgts, un viņš tas nomas līgums darbojas, viņš saka, ka es negribu pirkt šādu cenu, vai vienkārši neko neatbild, nu, tad nekas procedūra tālāk nenotiek, jo nevienam citam mēs viņu nevaram atsarināt. Šis gadījums nav tā. Šis gadījums ir tā, ir parastā, vienkārši sakot, parastā pašvaldības zeme, ko, nu, cenāk, ka mēs paši nolēmjām, ka mēs viņu atsevināsim, pārdosim. Tā, lūdzu, deputāti, jūsu viedoklis. Uz balsošanu viedokļa nav? Tad varbūt tā, tādā gadījumā. Tie jautājumi, kas tika skatīti līdz šim, tur, es saprotu, nekādu pretenziju nav iepriekšējiem, ja? Mēs nobalsojam iezītu sēdi, apie šī jautājuma tad atsevišķi viņu balsojam, ja? Nu, lai nebūtu. Jā, un tā. Ja? Vai visus pabeigs un tad, ja? Kā jūs teiksat? Labi, pabeigs visus, tātad šo atsevišķi mēs ņemsim. Tātad... Jo, viņš strīdīgs. 13. Jautājums ir... par pašvaldībai piekrītošā zemes vienības tātad noformēšana zemes grāmatā, tas ir jāpiešķirt par nekustamā īpašuma nosaukums grāveros, tas ir karietas. Mēs ar Aivaru aprunājamies, ka, nu, cik līdzīgi lieta, tas ir formē. Un 14. Jautājums arī ir tieši tāds pats, tikai karietas, tas ir Šķeltavas pagastā. Mums tur viena zemes vienība ir noformēta, un blakus ir otra, kur perspektīvā ir kā, es saku, ka tur varētu izveidot karjeru, viņš tās potenciāls izskatās, nu, lai vispār to sāktu darīt, vajag noformēt zemes grāmatu. 15. Jautājums ir iesniegums no zemes īpašnieka un pašvaldības zemes gabalu un nomnieka par tātad aizlīgušās lauksainiecības zemes tur apauguma novākšanu. 16. Jautājums ir par ielām, tas bija pagājušā sēdē Aglonas ciemā, tur palika trīs ielas, kuras nebija pieņemts lēmums. Tur situācija bija tāda, ka kadastrā ielas visas sareģistrētas ir kā viens kopējs īpašums bez nosaukuma, un nu, lai noformētu zemes grāmatā, tad vajadzētu katrā zemes vienībai, kas ir kā atsevišķa iela. Nu, katrai ielai piešķirt pirmkārt nosaukumu, un tad viņu izveidot kā potenciāli atsevišķu īpašumu. Un zemes grāmatā jau registrēt kā atsevišķu īpašumu un atsevišķu ierakstu. Tātad tas ir 16. Jautājums par Kalnu ielu, 17. Jautājums ir par Daugavpils ielu, 18. Jautājums ir par Lildānu ielu. Lildānu iela ir tā, ka kadastrā viņa ir sareģistrēta tātad sākot no ielas sākuma, tad, kur no asfalta noiet, nu, no Dagdas ceļa, viņa iet, iela iet kopā ar tālāk to pašvaldības autoceļu,
divdāmi bērnāni ar vienu kadastra apzīmējumu kopējām. Jā. Lai to ielu atsevišķi tātad izdalītu, vajag šo zemes vienību sadalīt uz daļām, ielu atdalīt atsevišķi, ceļu atsevišķi, tātad atdalāmai zemes vienībai nosaukumu tieši. Tas arī viss. Labi. Tā, ir kādi jautājumi deputātiem par visiem zemes jautājumiem, tātad atsevišķi varbūt pieprasāt kaut kur jūs skaru, nevarat balsot vai ko, viss ir, varam iet uz balsošanu, jā, virzīt uz sēdi. Tātad, es ierosinu virzīt uz sēdi, pagaidām pirmais balsojums, visi pulti izņemot, kur tas bija, tas sarežģītās. Kurš? 13. 13. Jā. 12. Jā. Tātad, lūdzu, kas par to, kā izņemot pagaidām, mēs par 12. Balsosim vēl atsevišķi. Nu, es pieprasu atsevišķi balsojumu. Lūdzu, balsojumu virzīt pārējos jautājumus uz sēdi. Kas par to, lūdzu, balsojumu? Par? Tātad, visi par. Un jautājums, 12. Jautājums, kas par? Par divi, es atturos. Tātad.